Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šorīt braukšanas apstākļi ir apgrūtināti visā Latvijas teritorijā. Valsts rietumu daļā Kurzemē un Zemgalē šobrīd snieg un gandrīz jau arī visā Zemgalē puteņu, un tādēļ tur jārēķinās ar sliktu redzamību visiem autovadītājiem. Un arī citviet valstī, kur vēl šobrīd nav nokrišņu Vidzemē un Latgalē, arī apgrūtināti braukšanas apstākļi, jo autoceļi lielākoties ir aplidojuši vai apsarmojuši, un brāzmainais vējš vietām putina arī jau sasnigušo sniegu. Arī daudzviet pierīgā braukšana šorīt ir apgrūtināta. Un kā jau teicu, pat labana sniegu un putiņo galvenokārt valsts rietumu daļā Kurzemē, bet pamazām nokrišņi sasniedz arī Zemgali. Šīs dienas laikā nokrišņi gaidām galvenokārt valsts rietumu daļā, bet vakarpusē galvenokārt Vidzemē un Latgalē gaidāms stiprāks sniegputenis. Šodien putīs brāzmains dienvidu austrumu vējš līdz 9-14 metriem sekundē, bet kolkā vēja brāzmas sasniegs 16 metrus sekundē. Un gaisa temperatūra šodien Kurzemes rietumu piekrastē sasniegs -1–-2 grādus, Kurzemes vidienē līdz -2–-4 grādiem, Zemgalē līdz -4–-7 grādiem, Vidzemē no -6 grādiem Vidzemes piekrastē līdz -10 grādiem Alūksnes pusē, bet Latgalē no -5 grādiem Daugavpils apkaimē līdz -7 grādiem Latgales vidienē. Un laika tips šodien otrais, un tas ir labvēlīgs. Rīgā pat labana būtisku nokrišņu nav. Pēcpusdienā ir gaidāms sniegs un vakarpusē jau arī stiprāks sniegputenis. Pat laban pūš mērens dienvidu austrumu vējš brāzmās līdz 11 metriem sekundē, bet dienā tas nedaudz pastiprināsies. Pat laban gaisa temperatūra galvaspilsētā līdz -4–-5 grādiem, savukārt dienas laikā no -3 līdz -5 grādiem. Un arī tuvākajās dienās visā Latvijas teritorijā ir gaidāms sniegs un brīžiem arī putenis. Naktī uz otrdienu sniegs gaidāms galvenokārt Vidzemē un Latgalē, citviet valstī sniegs mazāk. Dienas laikā daudzviet Latvijā atkal gaidāms sniegs un debesis lielākoties saglabāsies apmākušās. Otrdiena nedaudz arī pierims vējš, tas būs mērens un pūtīs no dienvidu austrumiem. Un gaisa temperatūra naktī uz otrdienu no -2 grādiem piekrastē līdz -10 grādiem Latgalē. Savukārt dienā valsts gaisa temperatūra piekrastē ap 0, bet valsts austrumos līdz -7 grādiem. Trešdien gan naktī, gan dienā debesis būs apmākušās un daudzviet joprojām sniks. Gaisa temperatūra naktī valsts austrumos -11 grādu, bet piekrastē ap -3 grādiem. Un arī dienas laikā temperatūra kontrastaina no -1 līdz -8 grādiem. Tik tālu par gaidāmo laiku. Pareizs laiks ir 7:03.